Šīs ir pieci. Savs i savs. Nespēlējies rūgu un gluži kā solīts. Ciemos ir ieradies Ģirds Ozentāls, ja bijis tajā vārdā. Nu, daudziem tas ir īstais vārds Ozols. Piekritīs? Jā, nu, kādam tā. Kā mēs šovakar darām? Pasēd Ģirds Ozentāls. Kā mēs šovakar darām? Laižam kā Ozols. Laižam kā Ozols. Jā, jau izsludinājam, tad jau paliekam pie tām. Nē, kāds viņa iestaigā. Šodien ļoti cītīgi meklēja vienu tavu dziesmu. Ģirds ir atpakaļ. Aha. Un es viņu atradu, un tur bija fantastisks citāts. Kādreiz tirgojuši motkas no mašīnas, bet tagad veikalā. Un par to arī būs mūsu... un par to arī būs mūsu šī vakara galvenā tēma par apģērbu, jo MP3 tu neražo tik cītīgi, kā tu ražo kokvilnu. Jā, gribētos ražot cītīgāk, bet nesanāk. Bet tas tad apņēmies, īstenībā ir kaut kāds atkal cikls noiets, ir... Garais process ar remontdarbiem gandrīz vai galā, un tad ir jau, kā saka, skats kādām citām lietām vēršās. Svētdien bija studijā ierakstīta demo versija vienam trekam, kas tuvākā laikā iznāks arī video. Un jā, ir vairāk kaut kādu bītus, ko es tad strādāju aktīvi. Arī sestdienā vien citu biedru sarunāt studiju, tā kā es lēnām tā neuzkrītoši atgriežušos bez kaut kādiem tādiem skaļiem paziņojumiem. Bez baneriem, bez skaļiem paziņiem lēnām vienkārši rakstīšu kaut kāds treks, likšu viņus internetā, filmēšu videoklips un kāds tam visam, kā saka, rezultāts būs tad jau redzēs. Un tā būtībā ir doma tagad tā pēc iespējas citīgā gan studijā, gan kameru priekšā un tad babēm. Jā. Nu jā, to babēm skatīsimies, kā kārtas saliksies vai ne, un tad jau redzēsim, cik tas viss, uz ko tas viss vilks un kā tas viss sumēsies kopā, bet katrā gadījumā jā. Studija ir kaut kāda pāris foršu bīti, potenciāli arī ļoti, ļoti interesanti. Viens ir sevišķi eksperimentāls, bet tas, lai varbūt tas pagaidām tāds... Vienīgi pačūksti latviešu puiši, jeb no... Jā, latviešu puiši tādi, ar ko es... kas, teiksim tā... Viens bīts ir, nu labi, bišņi ir tā atklāšana. Nu, bet tikai kārts, nedaudz. Viens ir beatmakers Codex, kas ir man īdās savu foršu bītu un zviņu bītu varētu būt, un tad ir Niklāva bīts, un... Tad ir vēl collaborationam beatmakers, es pat nepateikšu, kas man ir vienkārši palūdz pašu no tā, kas kopā ierakstīt track priekš viņa relīzes, tad to mēs sestdien rakstam, kas tur bija taisīs, pat īsti nepateikšu, bet jā, var jau vajag vietēji, man liekas vietēji puiši diezgan labi taisa to lietu. Un nav ko ņemties ar to importu preci. Tieši tā. Bet okei, okay, mēs jau aizskrējām pa muzikām. Galā ir apģērbs. Tu zini, kas sestdien, 19. aprīlis. Zvaniņš ir galvā? Zini, kas tas ir? Oi, nē, klausies, nē, diemžēl nezinu. 12 gadu jubileja tavam albumam augstāk, tālāk, stiprāk. Nopietni, jā. 12 gadu, smuks cipars. 12 gadi. Oh my god. 2002. gads un... Un tad, ja mēs ejam uz apģērbu, 2002. gads vai tā jau bija O7-9 era? Jā, tieši pareizi tu pasaki, tā bija tie O7-9 tāds kā karstuma brīdis, kā saka, dzelzs ir sakarsēts. Un tajā brīdī, cik ilgi jau bija O7-9 apritē? Nu, ar to pirmo relīzi manē, jo viņš tā lēnām gāja apritē, un ar to otro relīzi 2001. Gadā iznāca Cieņa un mīlestība, un 2002. Gadā iznāca otrs albums, un viņš jau bija jau tā, jā, kas saka, bija kaut kāds jau iestaigāts celiņš, un tad mēs varējām arī labāk sagatavoties kaut ko jau piedāvāt ar apģērbu, vairāk kopā ar albumu relīzi, samta treniņtēra bija ļoti populārtie. Jā, es nekad neaizmirsīšu, es tev vienreiz redzēju uz ielas, un tev bija tāds mielzīgs, dzeltens komplekts, un man bija tik interesanti, man bija tāds, mamma, es arī gribu. Vasis das. Mamma, man vajag. Nu, mammai mamma likās citādāk. Mamma nebija īsti. Kas saka, uz vienas rokas ar tevi. Drīzāk ar tevi. Jā, un arī ar manīm, nē. Bet tas tā sanāk, var teikt, 15-16 gadi jau tu esi apģērbu nozarē. Jā, nu es, jā, var teikt kaut kādu. Tā nopietni jau. Nu, es nezinu, jā, grūti teikt pat nopietni, bet jā, ir kaut kāds, protams, zināšanas un tik pat daudz arī ir nezināšanas par to visu, jo es tā baigi, teiksim, padziļināt, un es tā kā eju no tādas parastas, no citas puses, es jau neesmu nekāds ne skolas beidzis, ne tur piegriežiņiem baigi daudz saprotu, vai tā, nu, lielos cunos jau saprotu par to visu, bet nav man tādas izglītības ar to saistītas, tā kā līdzīgi kā mūzikas, tā kā pašceļā iegājas, tāpat arī kaut kādā apģērbājuši pašceļās ienācis, un tad tie pirmie gadi tieši tā,
patikās tas, kas notikās kaut kur analogs ārzemēs, tad, teiksim, tā pa kaut kas līdzīgs. Šeit kaut kāds iedvesmu no Amerikas tika aizgūt par to, ka daudziem māksliniekiem, kas ir atpazīstami, ir savu kaut kādu zīmoli, savu brendi. Hip-hop brendi kā tādi jau palika diezgan spēcīgi un urbānais apģērbu. Apģērbs kā vesels sfēra un kā vesels, teiksim, neatkarīgs. Kultūra bez mazvai. Modas arī, modas virziens jau bija izveidojies. Tad es kādus vairākus gadus ar OSNM pastrādājām. Tad man, zinām apstākļu dēļ, pārtraucās šī te attīstība OSNM. Es aizgāju uz kādu pusgadu, 8 mēnešiem pagrīdē. Pagrīdē. Tur vēl bija tas džungļu posms pareizi. Tieši tas bija arī, jā, tāds. Tas bija riktīgi. Bija tā praktiski, kad pirms džungļiem atbrauc pie maniem Džeki un no Mass Denim, Eiropas viens no populārākām hip-hop firmām apģērbu. Tie ir poļi no Lodzas puiši tādi. Vairāk mani atbrauc, teica, jā, mēs zinām, ka tev ir savs zīmols, bet klausies rekord Eiropas Savienības robežu varās vaļā maijā 2004. Gada un tad mēs būsim Eiropas Savienībā visi. Nebūs vairs nekādas robežas, nebūs muitas un tā tālāk, ievada muitas, viss sarežģīti, nekas vairs nebūs, būs vienkārši pavadzīme, preci un aiziet un es sakam, tā kā nebija pārliecība, viņi parādīja savu preci, parādīja cenu un man likās, ka jā, provē un tad es ieniru, kaut kā bija apsolījis, ka jāaizbrauc uz džungļiem, tad gadabrauc. Jo kāpēc ne? Jā, jo kāpēc ne? Jo Dirty Deal audio ideja arī radās Āfrikā zem palmas, ja varam ticēt puķītim. Tieši tā. Un Street Shops radās džungļos. Street Shops gandrīz vēl radās džungļos, protams, pirms džungļiem visi jau tika sakoordinēts un izdomāts, un tad atbraucot no tiem džungļiem arī praktiski pēc kādām pāris nedēļām bija jau atrasts telpas potenciāls Vecrīgā, un tad atvērās arī pirmais Street Shops pilsēlē 14.2004. Gada augustā. Augusts. Yep. Un var teikt, šovasar būtu 10 gadi. 10 gadi, jā. Bet nebūs 10 gadi, jo... Nebūs 10 gadi, tā kā jā, var teikt, kaut kā tā skaitot, tā kā sanāk, tā kā nesanāk, man vispār ir doma tāda un bija tāda kampaņa, nu, online veikals vēl projām, Street Shop ir aktīvs, bet tiklīdz mēs pabeigsim Hūču veikalu, mēs arī tā kā nomainīsim, bet būtībā bija kā doma tā kā nodot to estafetes kociņu jaunam veikalam, jaunam laikam, tā kā dekāda nodzīvojas veikals ir, kas vairāk savu pozicionēs, kā hip-hop apģērba veikals, jā, bet dotā brīdī laiks ir pamainījies, dekāda ir savs līkums un savs noteikums ieviesus, kas ir man arī saistoši un, teiksim, interesējoši. Un mēs tā bišķiņ pārkvalificējamies uz vairāk uz, teiksim, tā streetwear veikalu. Līdz ar to arī bija šī pauze. Jūs kļūstat liberālāk, varētu teikt, pat. Varbūt arī, jo, jā. Jo cik man ir sanācis piestaigā pie tevis apskatīties, kā tev zāģis cilājās un tā tālāk, tas nav vairāk tikai hip-hops, tur var iet iekšā, nezinu, talpu dizainers, tur var iet mākslinieks iekšā un atrast sev kaut ko interesējošu. Jā, nu redzi, tas jaunā vispār projekta gala mērķis nav atvērt apģērba veikala, tas galējais viss ir tādi, teiksim, pa spotiem tādiem sadalīts, ir vairāk, bazliet vairāk tā uzmanības smukāk veltīts stūrs priekš krāsotājiem, tiem, kam interesē krāsas, tur ir nosaukums sauc dots tam spotam, tas saucās sketchy can spot, viņš tāds nenormatīvs pēc savu izskatu un pēc koncepcijas. Tad daļa veikala vēl īsti nav vaļā augšā tādā otrā pusstāvā ir plānots arī vēl viens projekts, kas saucās Gold Digas. Tas pie manim atnāca šis te nosaukums vienkārši tādā kaut kādā ātrā brīdī, kad bija jāgravē būtībā galdam bija tā kā jātaisa gravēšanas un bija doma, kad logotipu un viens logotips trūka un es tā nevaru izdomāt nosaukumu, tā es vienā rītā piecēlos un tā, jā, ģirt nav laika, jādomā, davai. Tā, nu ko viņi dara, viņi rakājās pa platēm, meklē plats, meklē kaut ko labu, nu Gold Digs. Un tā arī šis nosaukums atnāca pie maniem un Gold Digs arī tāpēc, kad arī ne tikai plats būs, arī varēs atrast kaut kādas visādas vintage vecos 70-80 gadu zelta laikā tehnika, gan boomboxes, gan pastiprinātājs, gan vinilā. Plats, tā pašā laikā arī domāts, ka mēs tur arī grāmatas dažādi, teiksim, street artistu grāmatas, gan arī hip-hop mākslinieku grāmatas, gan kaus grāmatas, tur varēs atrast tas street artists no Amerikas, gan arī citu, teiksim, tajā pašā laikā ir arī galerija plānota, kas arī tāda neliela galerija, street artam veltīta, kur būs iespēja... Patstāvīgā galerija, jeb mainīgākā? Mainīgā, mēs domājam. Grūti teikt, kādos termiņos mainīsies, vai tur reiz mēnesi vai divos, to es tā negribu pārgrat tagad teikt, bet doma ar dažādiem vietējiem lokālajiem māksliniekiem sadarboties un
izstādīt viņu darbus uz kanvām, uz vēl kaut ko. Tā kā, jā, kopējā koncepcija ir netik plaša, daudz diezgan veltīt vispār apģērbam, jo gribas vairāk tieši tā kā kultūrai, tā kā var teikt, veltīt šo te projektu. Un paralēli, protams, ja ar to var kaut kā vēl pelnīt, tad vispār forši. Iesit kapēciņu. Tu tik daudz stāstīji tas saraksts, es klausos tas šitais, un es domāju, tas jau vairs nav hūčups, tas ir reinkarnēts universāli leikals. Ļoti kompakts. Tāds hip-hop unītis. Ļoti kompakts hip-hop unītis, jā, gribas lejīt cilvēku, lai sajūtas ir maigas. Jā, lai sajūtas ir maigas, lai varbūt saprot, kas ir viss related pie šī te street pie hip-hop culture, lai kādam nerodās jautājums, kas tas tur nezinu. Vas is das? Jā, par to vai kā, nu teiksim, jo nu, ir visādas nianses, ko mēs ieviesim veiklā, līdz ar veiklā varbūt arī plašāk atversim arī šo te skatu uz hip-hopu, kā saka. Hip-hops arī tikai nav uz teiksim, street arts nav tikai uz kanvām, viņš arī var būt uz vinila tojiem, uz vēl uz kaut ko. Tad ir daudz sādi elementi interesanti. Jeb. Lūk, informācijas ir patiesi daudz, bet tagad atpūtināsim nedaudz gan savas balssaites, nedaudz nomierināsim klausītājus un ar visu šo un noteikti vēl daudziem interesantiem stāstiem un informācijām mēs būsim apakaļ pēc Ozola kompozīcijas. Zini, kas būs? Es tikai redzu. Ā, tu jau redzi. Diezgan labi aizgāja tev šī dziesma. Jā, forši, tikai žēl, ka man diemžēl aizgāja promens YouTube channels. Ai, ar visu skaisto statistiku. Jā, ar visu skaisto statistiku, ka ļoti daudz arhivētu materiālu. Jā. Bet neko. Bet neko, tā kā tu sākumā teici, kaut kas happens. Jā. Kaut kas happens. Kaut tā kas kā, happens. Ok, piecēlē klausītāji paliecie kopā ar mums, Ozols piemēri un klausieties vakar kvartālu. Piecelvē Viļņos vakar kvartāls kopā ar mani Mārtiņu pavasaru un vēl joprojām mūsu īpašais viesis Ozols, kurš dalās visādās gudrās lietās par to, kas tad notiek ar viņa drēbēm, kuras viņš velk un ne tikai velk. Un ražo un velk un visu. Un pirms es uzdodu jautājumu stīri par to tehnisko izpildījumu, kāpēc hoodie shop? Jā, redzi, hoodie shop vispār gadījās tā netīšām. Street shop un tad tāds labs atskaņi bija hoodie shop, bet būtībā hoodie shop bija sākotnēji vispār cits projekts, viņam bija cits projekts, cits logotips izstrādājis jau kāds gads, 2-3 atpakaļ. Bija ideja tāda virmoja galvā par to, kad ir ļoti daudziem cilvēkiem drēbes, ko viņi vairs nenāsā, viņiem pilni skapi sevišķi, kas hip-hop kultūras, teiksim, tajā maļās man pašam skaps 5 reizes lielāks nekā es reāli vēl kaut ko. Jā, starp citu, kāds ir tavs skaps? Skaps tad palicis ļoti maziņš, es būtībā praktiski vēl tādā Pārējais tagad esmu remonta stadijā, tā esmu ar visādām savām privātām dzīvēm, tāpēc mans skaps ir no ļoti lielas, ļoti maziņa palicis. Nu, vispār laikam prasības un kaut kā vecums viss ir kardināli savādāk salicis priekš maniem tādā brīdī. Bet bija periods, kad bija apmēram tā kā 50 cent klipos, ja, kad tu ieeji iekšā un ir... Bija periods ļoti slims, jā. Bija crazy. Ļoti slims, jā, ļoti daudz 40-50 biksēm un tādā garā. Vēl tikpat daudz apajiem un tās priekš, jā. Tas tāds no bullshit. Ok. Jā. Ticēs. Bet, ko mēs sākām par to visu, jā. Un, par hūdu. Par hūdu, jā. Un tad tās drēbes daudziem ir, vai ne, cilvēkiem. Un viņiem viņas kaut kur jāliek, varbūt, ja viņam labā stāvoklī, viņš tikai vienreiz, divreiz uzlicis, tad viņš īsti varbūt tās pēc tam, nu, ko viņš viņu darīs, tad dāvināt, negrib, varbūt žēl, jā. Un es domāju, ko varētu taisīt komisijas veikalu, kam nosaukums atbilstoši hūdu, tā kā, nu, tāds bišķiņ, tā kā, ar tādu piesatienu, tā kā. Un tad mēs, tā kā, praktiski jau domāju, ka palaidīs to projektu, bet tomēr nepalaidām, un īsti viņš neaizgāja, mēs to komisijas veikalu oficiāli nekur nepazlidējām, nekas tāds nenotika, bišķiņ tur tika tas padarīts, bet... Starp draugiem, neformālā režīmā, jā. Un tad pēc tam šis nosaukums un logotips karājās slēg gaisā, bet laiks bija pagājis, kā 3 gadi jau bija pagājuši, un tad es Dre brālim teicu, nu rekur, tas logotips man vajag patīk, nosaukums arī, tad varbūt samainam un to koncepciju visu tādu pamainīsies. Bet viņi man teica, ka nu, rekur, laiks arī jau pamainījies, davai to logotipu tomēr nelaižam, davai mēs kaut ko vēl padomāsim, un viņi man piedāvāja pāris savas versijas logotipiem, un man likās, ka ļoti forši, frešīgi, un tad līdz ar jauno logotipu mēs ar nomainījām to nosaukumu. Tāds tas lielais garais stāsts. Lielais garais stāsts. Ieejot mājaslapā hoodshop.lv, nav LV, ir EU, tātad tev klusībā ir plāns
Jā, mums būtībā mēs jaunā laba būs vairākās valodās krievu, latviešu, angļu un viens no tām mērķa autoriem, ko mēs gribam sasniegt kaut kādā tuvākā vai tālākā nākotnē ir arī Eiropa un ja ne tāda. Tas, protams, viss ir atkarīgs no marketinga, no vispārējā. Ir idejas, kā to visur panākt tā, lai tam nav tikai nosaukums EU, bet arī lai EU klienti no konkrētām pilsētām valstīm ir iepērkās, bet Kad tu Parīzē redzi, iet čalis, tu redzi, ka viņam varētu patīk hiphops un viņam ir, teiksim, Riga X džemperis. Kāpēc nē? Kāpēc nē? Kāpēc jā. Nē? Kāpēc nē? Uz Eiropu tu spiedīsi tieši Riga X, B, promo art, kāds vispēc, ir tās idejas? Vispēc kārts un mēs jau vēl kā veikals ar noteikti arī pārstāvēsim daudz arī amerikāņu zīmolus. Mēs nebūsim tikai ar lokālu zīmogu tā kā saistīts veikals, mums noteikti daļa no veikala. Ir lokālās lietiņas, bet ir tikpat labi un arī crazy un ļoti impressive brandi un tā tālāk no Amerikas, no Eiropas, tas ko mēs ar tagad jau lēnām pāris jau zīmoli jau un parādās arī veikalā līdz ar atvēršanos. Tā kā vienkārši vēl viens urbānais veikals, kas piedāvā Eiropā savu preci un gal galā, kurš uzvar šajā tas sacensībā, kurš nē, varbūt kāds mazliet ar cenu, bet otrs ir marketings un ir kaut kādas savas stratēģijas izdomātas, kā varētu konkrēti promotēties, nevis promos kā Eiropā, bet konkrēti katrā valstī ir kaut kāds ar marketingu saistīts aktivitātes un tad var panākt savu iespējamo klientu, bet tas viss ir gan jā, gan nē. Varbūt tas ir pārāk abstrakti runāja, laiks rādīs, kā tas izvērtīs, bet katrā gadījumā ļoti bet daudz arī cilvēku. Bet labāk uz turieni iet nekā... Jā, bet ļoti daudz arī cilvēku vienkārši no Anglijas ar no visu kaut kurienes rakstu un prasa grib iegādāties preci, jo ļoti... Lieli jau arī gal galā grupa cilvēki ir jau arī aizsļos prom, tas arī fakts. Jā, tieši tā, ja nemaldos, 300 tūkstoši ir vis kaut kur citur. Es pat labāk nedomāšu par to un neminēšu skaidrs. Apmēram. Apmēram. Gribu noteikti pateikt piecēlvē klausītājiem, kuriem vēl nav senāts ieskriet Brīvības ielā 72. Ļoti omolīgs un estētiski baudāms veikals un tiešām sajūta ir kā mājās un, ja teiksim, salīdzina tādiem stričop ziedu laikiem, jebkurš tur var iet iekšā, jo tomēr atzīst bija tas laiks, kad tas tusiņš, viņš bija tik kars, kad, nu, puisītim no malas viņam īstenībā pat bija varbūt bailiet iekšā pēc tām biksēm. Jā. Tagad var just tiešām tādu skaistu draudzīgu. Briedumu. Tiešām briedumu, draudzīgumu un atvērtību. Draudzīgs briedums. Tā kā ļoti labi pastrādās tieši. Jā, paldies. Estētiskais baudījums, tas tev kaut ko, cik tev tas ir svarīgi gan drēbēs, gan savā vidē, tāpēc, kad... Man svarīgi ļoti, tas sākās man kaut kādi jau ar privāto dzīvi, kad es iegādāju savu pirmo, teiksim, dzīvokli, tad es viņu jau zināju, ka tas bija noscīt zināmu savu dzīves mūžu pavadījis interjērā un vidē, kur man bija pilnīgi nesaistoši un pilnīgi nepatīkami. Un tad es pirmais, ko es sapratu, kad es gribu uztaist noteikti interjēru, vai viņš būs lēts, vai viņš būs dārgs, tam nebūs primārā nozīme. Primārais būs, lai es tur labi jūtos. Un tad ar tādu nosacījumu es izveidoju savu pirmo dzīvesvietu, kur es dzīvoju. Un tad tas arī man būtībā tā kā pamudināja un iedvesmoja man uz to, ka es varu būtībā arī bez nekādas izglītības, bez nekā veidot kaut kādas lietas, kas varētu būt saistošas un apmierinošas arī šajā te virzienā, ko sauc par interjeru, bet tas, protams, viss ir abstrakt un tā, es to baigi profesionāli to nenodarbojos, bet nu... Sirdsmieram. Sirdsmieram un cilvēki tā kā teica, ka jā, baigi kulēt to visu pats, es izdomāju, es melotas un tā un tā, un tā es kaut kā soli pa solim bija veidojis kaut kādas interjeras un tā arī šis te ir būtībā tāds mans gardarbs un nepaveiks līdz galam. Nu, lūk, tās drēbes, viens nacionālā teātra aktieris, pie kura tu biji ciemojis šovā, viņš to pa šmotņic nosauc. Un negluži ar to patīkamāko nokrāsu. Viņš jau redzīja, bija kaut kāds izlaidis pāris kādas 5-6 gadus manā dzīvē, pauze bija izgriezis. Viņš laikam bija no 2005. gada mani pazaudējis kaut kur un 2014. gada atradis. Tā, un tad nolēmis, jā, pa tām šmotņicām un, teiksim, šī aktiera izteikumiem diezgan interesanti, tāpēc, kad tu šeit stāsti lietas, ka tas tiešām ir sirdsmieram, dizains, estētiskais baudījums. Tādā ziņā ir prieks dzirdēt to stāstu, kur iespējams tu varēji arī toreiz pastāstīt, bet tev tā kā korķiebās mutē. Tur bija cita apstākļa, cits ritmas intervija. Čut ekstrēmāk. Visu laiku jādomā, what's next, buddy, what's next. Tāds sparings, tā kā atkal bija atmiņas ringā. Jā. Tas par to. Riga X visur redzu. Jā. Pilnīgi visur. Jā. Spontāns projekts īstenībā, spontāns ļoti projekts.
vēlreiz arī tas puisis vārdā Andrejs Skurietis vai Drēkas, man ir videoklips daudz veidojis, un arī, kas ir logotips piekš B closing veidojis, un arī Promart logotipu veidojis. Viņš vien brīdi pie manīm mājās dzīvoja, jo viņam uz brīdi tur tīri sanāca tā, ka kaut kādas līgums saistības ar veco īpašnieku dzīvokļi tur kaut kas tur misējās, viņam nebija īsti, kur palikots pāris nedēļas. Viņam teica, protams, brauc simos, paliec pēc darba pie mums, nav problēmas, viss kārtībā. Tad tik pa laikam mēs vakarā vienkārši sēdējām, kaut ko tur piņķirējāmies tur programmās dažām dažādās, un es viņam saku, rekurita kaut kāda tāda ideja, tā un tā. Tā un tā jau negribējās, vienkārši tā jau bija tas Rīga aizgājis, un īsti tā vēlreiz kaut ko celt augšā nebija. Tad vēl pa vidām Rīgai nav kauna, kaut ko mēģina čubinājās. Jā, un arī bija Rīga cepurs, jā, un īsti tāds baies, nemaz nebija tāds baies feelings, ka nu, kaut ko tādu vajag, it kā bija jau savs bija promoart un bija closing un tā tālāk. Kaut kā tajā brīdī es arī tieši veidojam to LV un ar Mickey Mouse vēl, man liekas, tās rokas LV, un jā, kaut kā arī gadījās, ka tās atslēgas saka tā un tā, un kaut kā mēs spontāni bijās viņas salikām tā, ka, nu, palika forši un likās, ka varbūt šitāds tomēr varbūt šādu pamēģināt, bet tas tā nebija tā, ka mēs redzam tagad rekur visi mauc, mums arī ir jāpaspēj jāieliec vilcienā, tas nebija tā kā primārais, bet bijās, jā, kaut kā sanāca, kad vēl arī palīdzēja ļoti daudz draugu, arī Maks Sanko, tāds inlēnu boksers puisis, tāds, viņš ir ļoti daudz palīdzēja ar to pirmo promo visu, un cilvēki kaut kā baigi interesējās, tas viss tā diezgan dabīgā ceļā aizgāja, vienkārši aizstūrēja pagājušā gadā, kad Veikals bija uz brīdi pat cieti, jā, bet mēs tā jūtām, ka karsts gaisā. Jā, tādā ziņā hūdišopam un tavām visām idejām ir, var teikt, arī paveicies lielā mērā. Gambling. Ir vai ne gambling, ir sevišķi Latvijā? Grūti teikt, jā. Nu, es jau pats teiksim, dotā brīdī es jau redzu, kas aizies, kas neaizies, un tā tālāk logotipu redzot jau arī var saprast, kurš aizies, kurš neaizies. Es teiksim, jau uzreiz redzu. Tas logotips aizies, tas logotips neaizies, tas prints aizies, tas neaizies, bet arī dažreiz tā vajag darīt, arī mēs, teiksim, dotā brīdī jauno nelielo tādu mazo Rīga X kolekciju taisam, mēs viņu varak taisam, tā varak priekš tāda šaura loka, mēs zinām, kad ir tā padās šis te super logo, kuru nekādīgi vairs nevarēs pārsist, tā kā ir kādam māksliniekam super hits, ko tu vairs nevarēs pārsist, jā. Tā kā šī tā dziesma vairs... rajons, tā kā tā dziesma, nu. Ir lietas, tāpat arī īstenī apģērbā ir ļoti analogi, ir logo, ko tu vairs nevar pārsist to jārts, un viss tad var vienkārši ar kaut ko tur čakarēties, kaut kādas mazākas, alternatīvākas ārtiņas, tas mēs tad arī būtībā pavasarī būs mums 3-4 t-shirti, bet viņi būs stipri šaurākam lokam, es domāju, veidot viņu varak būs ar Rīgas arhitektūru saistīti bez kaut kādām sejām, reklāmas kampaņās un tā tālāk izteiktām. Kāds viss laiks aizies un kā veiksies, to vēl redzēs, bet kādā gadījumā, jā, nu. Plāni grandiozi, tiešām plāni grandiozi, un vēl noslēgumā man tev ir jājautā Summer Jams, man ļoti daudz prasīja, klausies, ja izdorās, pajautā Ozolam pa Summer Jam, es teicu, jā, obligāti, parunāsim. Motivējošs moments, kad daudz jautā, tad jau vienā brīdī liekas, ka šobrīd vajag... runā tauta, nevis es. Jā, tieši tā redzi, tauta man bija pagājušā gadā pirms Summer Jam diezgan daudz arī cilvēku. Prasīja pie dažādiem apstākļiem, dažādām iespējām par to, vai būs vai nebūs. Es domāju, ka mēs arī kaut kādās tuvākajās divās nedēļās arī izsludināsim to galējo atbildi, un ja gadījumā būs, tad noteikti arī līdz tam arī pieliksim datums klāt un iespējamo headlineri, jo gadījās tā pagājuši, ka gribējās mēs jau, es to teiksim plānoju, jau pāragri sāk par to plānot martā aprīlī kādā, un nebija īsti skairs, kas varbūt headliners un headliner no Amerikas tieši vilkt būtu diezgan sālīt, gribējās kādu, kas Eiropā tajā brīdī būtu tūrē, bet to izdarīt tik pāragri vēl nebija informācijas tādas, vai kāds būs vai nebūs. Tas arī bija viens no tiem klupakmeņiem, plus vēl arī, kā saka, viens veikals aizver durs un otram veiklam bija jāver durs vaļā, un es tieši tā kā pavīdzi sanāca Summer Jams, un nu jā, tad... tas bija diezgan grūti. Russell. Viņš būtu tāds ļoti putekļēns un pilns ar reģipsi. Nu, skaidrs, bet katrā ziņā var teikt, ka par to nav aizmirst. Par to noteikti nav aizmirsts, un es teiksim teikt, ka vairāk nē nekā jā, un tuvākā laikā no es sekos ar kaut papildus informāciju par to visu pasākumu, jo pat pagājušā gadā man pat vienā brīdī skauties stāv uz lokālo scēnu un domāt, labi, nu, headliners nav nekad informācija par headliner, bet skauties lokālo scēnu man pat īsti tā nelikās kopā, kas ko varētu būt, bet šogad es redzu, ka ir kaut kāda kustība lielāka, ir vairākas tādas, nu, samērā skaļas releases bijis Picasso, Orioles ar Ansi, šī releases. Un kas tik vēl nebūs?
Kas tik vēl nebūs, jā, tieši tā arī es pat redzu, ka šis te gads varētu būt pateicīgāks tīri no tā, kad lokālie mākslinieki bišķiņi ir vairāk sevi ieintriģējuši un arī parādījušas daudz interesanti jaunu vārdu. Super, Ģirt Rozentāli, īstajā vārdā Ozola. Es centos. Tu centies, tu tāds pilnīgi aizelsies, atbrauc aizelsies uz riteņu. Bet tu pastāstīji daudz labas lietas, tieši tas, ko es gribētu dzirdēt. Un es domāju, no, es... daudz piecelvēku klausītāji ir nomierināti. Viņi zina, ka Ģirts ir dzīves. Summerjams. Ir dzīves, Summerjams, kā drelīs. Tas ir vēl dzīvāks. Jā, kā drelīs to, kā laikā. Un, jā, un hučups drīz hučups būs dzīvāks par dzīvi. Full complete būs drīzmā, jā, jā. Super. Vēlreiz liels paldies, ka bija ieradies pie mums piecelvē studijā. Paldies jums. Un tad atliek vien teikt, sūdi, jaunos, pirmatskiņojums. Jā, jā, darīsim to. Tieši tā. Kāds, tad metīsim šeit. Jā, paldies jums. Ok, čau.